Something beautiful happens in this world. You don't know how to express yourself, so you just gotta sing. I just had to sing. Kamēr mēs esam šeit, mēs gribējām pateikt, ka mums iznāk mūsu jaunais fucking merch. Top wanted! Šis ir fucking uzšūts. Šis ir tā kā reāli, šitam ir super limitāts tā kā daudzums. Šis ir uzšūts, tas nav tev kaut kāds parasts merch. Tas ir jau tā kā next level. I mean, we're going up. Šim nav kaputs, pagriezies. But I think it's sick, viņi var vilkt arī oficiālākos pasākumos un izskatās ļoti labi. Drīzumā jūs arī varēsiet to iegādāties un... Es domāju, ja priorderos jau var tagad kaut kādā veidā. Jā, tad ja jūs vēlaties iegādāties, doties uz linku, kas būs apakšā uz mūsu mājaslapu, tur būs veikals. Es gribēju pateikt vēl vienu lietu to, ka principā mēs no YouTube nepelnam naudu. Vienīgais, kā mēs iegūtam kaut ienākumus, lai varētu uzlabot video, ir no jums. Tā kā paldies visiem liels, kas mūs atbalsta, pārgi mūsu cepurus, nes mūsu vārdu pasaulē. We going up, baby! We going up! Boom! Jo, G. Jā, mums aizēja kaut ideja jaunajam video, bro. Zini, jā, ir pienākuši smagi laiki. Tev ir kaut kas padomā? Nē, šai vaļēm. Tev ir kaut kas? Man bija viena ideja tāda. Kā mēs esam lielākie plejeri un vismaz zinu par to, ka mēs labi saprotamies ar sievietēm. Varbūt tad daram kaut ko labu dzīvē un paņemam kaut džeku, kurš ir nevainīgs. Un pamoju viņam meiteni un seksīgāko čīks uz vienu lapu. Jā, viens čaltis būs big video. Tas būs spēcīgs. Kur mēs? Kur mēs? Vērst uz dažādām lietām, lai viņš dabūs čīks un varētu viņu kārtīgi vīrē. Kur mēs tādu džeku atradīsim? Tā ir problēma. Izrādījās, ka tā tomēr nebija problēma. Un pēc Instagram story mums pieteicās ļoti daudz cilvēki. Mēs izvēlējāmies vienu, kuram pēc mūsu domām visvairāk vajadzēja mums palīdzīt. Es domāju, viņam būs tādi paši pirmā atgādījā bildē. Nē, es domāju, noteikti šeit tā. Man likās, ka viņš uzreiz viņu uzņēma viesiem paprasīja, viņš minūtes laika atsūtīja rīkšķīt. Nu, kurš lādīt rīkšķi bildē, saglabāt kamerā? Man liekas, viņš to tāds traks varētu būt atsaist. Mēs to līdz uzzināsim. Skatīsimies, kā viņam ir ar alkoholu patēriņu. Nē, Džeks reāli, viņš tagad tur gaida, nu viņam tūlīt sāksies dzīves ceļojums. Es neteikšu, vecais galvenais apsēties un izbaudi. Jā, viņš tā kā, viņš ir daļa no komandas tagad. Izbaudi. Meklīči, jūs tur pretējā pusē pieturā. Jā, viņš tā tāds. Opel nevar neatpazīt, atceļ. Viņš ir savage modā, manuprāt, nevar. Nē, Džoči skrien. Gatavs kļūt par vīrieti? Es vienmēr esmu gatavs kļūt par vīrieti. Tā, pirmajā vārtā bija Marks. Marks, jā. Okay. Var sakt arī par Edgaru. Jo, Džeki, bet šis būs fucking episk. Nē, viņš būs. Sēt, tā tikai vajag. kas tev somā vecā? Es redzēju, tev somā drots. Drēbs, viss kaut kāds mans, bet tā kā pie senčiem brauc. Vecais, bet nu tu saproti to, ka tu oficiāli aizbraukt pie senčiem kā vīrietis. Tas ir labi, es varēju senci teikt, es esmu vīrietis. Kas ir pirmais steps, ko darīs ar meiteni? Kā būs, ko darīs, ka tik rīvāps mašīnā šitā meiteni? Nesaka, ka dienas ir tikā pusi, oficiāli. Dien. Višķi, kas tev tur akal rokā ir, nu? Kāpēc tu visu... Parādi, Ričard. Nē, pagriezies. Tu nekad nebrauc darīt lietas bez ciema kukuļa, tas nav man. Čo, Ričard, tas reāli alkoholīts paliec. Tev... Tas nav normāli. Nē, točni. Viņš, es viņam nopirku to. Ko man? Atturies, tu teici, ka tev garšo. A, tu tagad man padarīsi par slikto puisi. Viss gāja ideāli. Atgriezāmies pie manas mājās un nonācām pie pirmās soļa. Tinder profilu izveidošanas. Ko mēs meklējam? Mēs meklējam kaut kādu tādu kārtīgu partneru vai kaut ko tādu īso jautrību. Šodien laikam būs tā īsā jautrība. Jā, šeit term fun. Kas ir skolas nosaukums? Nē, to nevajag. Nē, čau, nav vajag Harvard mēs iekšā. Kuldīgs šis nevajag. Meitenēm patīk gudu vīrieši. Bet jūs viņi no Harvard Latvijā. Jūs viņi no Harvard. Tad es laiku Harvard? Jā, šau iekšā. Tā, kas ir tās lietas, ko tu meklē meitenē? Nu, tā lai viņi ir skaista, tā lai viņi ir gudra. Viņi ir tādā pārliecināta, tīra. Tīra? Tīra, jā. Nu, tas ir, tā kad tas ievieta ir koptu, tā lai viņi nav, nu, jā, tā lai viņi ir tiešām tāda sakarīga.
Galvenais, lai viņi tev pašu tā mēdeni patīk, lai viņi tev piesaist kaut kā. Bet tu teici, tādās artistika mēdenes patīk. Arī, jā. Artistika, un viņš kaut kādā spēlē, kaut kāds instruments vai kaut ko. Jā. Lai pagā atzīmē tās savas intereses. Viņam patīk mašīna. Kā tu radīji? Cars? Jā. Sāksim ar to, parādi kaut kādas tās bildes, kas tev ir. Bildes. Šobrīd labākās. Davai. Mēs drīz brauksim arī kā, kad es to uzrakstīju. Labi, ieliec viņu sirsniņā, tu var tā kā albumā? Esmu tas, kas ir atīst. Nē, mēs nevaram teikt. Viņš būs tas invalīts. Labi, tas mēs nesežģojam, bet nu varētu būt grūtāk dabūt tev mieti. Bet mēs varētu izdarīt tā, ka viņš atbrauc ratiņkrāstā, un tad viņš tā kā, es tevi ieraudzīju un sāku staigāt. Izlaidumi, tas gan ir pavecas bildes, divi gadi. Šitā es gribēju vispār pasēlikt, bet tam beigās viņu neielikt. Labi, nē, es domāju, varbūt mums jāuztaisīs. Uztaisīsim tev bildes kaut kādas. Okay, uztaisīsim fotos esi. Amin. Tev ir rūtās sniega slēpotāja maska? Nu vajag, lai šito neredzi. Let's make a deal, rubble steel skin. She wanna see my purple pickle up in the wind. Sean cut this off, bitch, get in. And if your nigga don't like me, hit chinny chin chin. Bitch, I'm hotter than a pepper, no mint. Big stepper, no stilts, big tilt. 1K, bought my bitch a new kilt. 10 minūšu laikā mēs izvedām seksīgākās fucking bildes viņa Tinder profilam. Te ir arī rezultāti. Viņš jau tev ir bijuši kādreiz tik seksīgas bildes telefonā? Jo tās tikā piesaistīs daudz. Varbūt ne tik seksīgas, bet no ir kaut kāds. Pat tā kā rūda mazā māsa jau sāks mēs. Un tas bieži nenotiek, no cap, bro. Es tā kā lauki iesi būt meicene, es tev uzaicināt, dot iespēju. Ja tu vēl labi ieslaidos manos DM-os, all is possible, you know. Vai tu, čamazā, vai tu esi kā sali, ja tu man sildi no visas iekšas? Okay. Nē, vecais, tu vajag citu pikalu. Es tev iemācīšu, Tinder profils ir veiksmīgi izveidots. Jāgaida mači. Un tagad šo te nabaga puisi vajag kārtīgi uzvaršināt veiksmīgam vakaram. Esam ieradušies pie Ričarda. Tagad Markam būs skaistumkopšanas pārmaiņas. No. Paskaties, viņam vajag uzlabot. I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? You and your ass invited. So gonna get to clapping. Go pop it for a plan. Pop it for me. Turn around and drop it for a plan. Drop it for me. I'll rent some beach house in Miami. Wake up with no jammies. Lobster tail for dinner. Coolio served that scampi. You got it if you want it. Kāda, mums ir tā nokrit, Maķi. Višķi. Nu jā. Tāds vieglāks, tāds vieglāk galva. Uzreiz sauna, vai ne? You deserve it, baby, you deserve it all. And I'm gonna give it to you. Cool jewelry shine, it's so bright. Strawberry shine. Mēs tagad esam Marku atraduši uz galeriju Rīga. Un mēs vedīsim viņu pie mūsu privātā trenera Emīla. Pagaidām es jūtos reāli labi. Es jūtos pārliecināts, es jūtos spēcīgs, izskatīgs, seksīgs. Bet vienīgais tas Rihards, jā, viņš tāds. Viņš ir tāds alkoholiks, nu? Visu laiku kaut kādu vīnu pudeli kaut kur meklē. Esi gatavs fitnesam? Esi vienmēr gatavs. Bet es vispār sportiski zinu? Pagaidām man izdara šitā te. Dalībnieks. Tiek šodien nebūs tikā dzīvēt treniņi. Mēs esam sarūpējuši jums īpašu coachingu. Mums būs īpašs treneris Iesmari, ar viņu tūlītās iepazīties. Alex, Malcis. Tiek viņš ir nopietns tīpējums. Tas ir Jim Emils, tas ir jūsu treneris šodien. Tas ir mūsu nevainīgais Džeks. Es domāju, Emils uzreiz varbūt pasaka, nu kas tur ir jāuzturē, jo nu, drevi širādi viņš meitam nedabūt. Brūts, sāk no brūtiem. Lācēm. Jā, tur nekā nav. Tur ir tāds švaks materiāls. Varbūt presīt tā, lai jāsties tikai. Domāju, es tikai skatījos, ko sešu, par viņam tur bišķi bija. Var labāk. Rokas, manuprāt, līgās tā kā... Rociņš arī, bet no tur te ir daudz darbs jāpieliek. Mums ir viena stunda laiks vai pusotra? Varēs to izdarīt? Stunda. Labi. Ok, mums ir stunda laiks. Klausīsim, ko Emils saka. Es uzdevumu gatavībā. Talking shit in the beginning. Back when I was feeling unforgiving. Man,
viņam ēdienu šodien? Es nezinu. Ka... Nē, man liekas, viņam vajag sākt lietot vīnu. Viņš viņam... nedzēra. Es zinu, jā, bet man varētu šo tas... Viņš jau kautrīgs mazliet viņa būs ar tām meitenēm. Viņš šās ļoti cringe. Nu labi, nu pats viņam ir šāns. Es ceru, ka Jim Emils pastrādās. Viņam ir labākais, viņš ir labākais coachings kāds ir. Nu, tur ir potenciāls. Nu, mums jādara visu, lai viņš dabūtu meiteni. Piespēlēsim viņam. I mean, sex, y'all, you might have had these daughters. But it's a lot of coach, bro. It's a moment when I show up, God, I'm saying, wow. 100 bands in my pocket, it's on me. Yeah, your grandma will probably know me. Get more bottles, these bottles are lonely. It's a moment when I show up, God, I'm saying, wow. Es zinu, ka tu gribi tagad pacelt, bet es, tev vajag arī sākt ēst vairāk. Lai tu varētu celt vairāk, būs nezonīgāk. Es jūtos ļoti labi, es jūtos tā, ka man paliek lielāk pupa. Ka es trenējos, ka es paliek spēcīgāks un ka es varētu ņemt mēģus. Čalas, tev būs arī jādara reāli. Tas galvenais, tāpēc jau es tā esmu. Šo to neapzinās? Viņam tagad būs reālais tests. Min, kā tu dabūsi seksu, ja tu fucking nevar pieeja klāt meitenei, right? Tā būs tagad pirmais challenge, bro. Tu nevar dabūt meiteni, ja tu nevar aiziet, ja kurē klāt un pajautāt telefonu numuru. Tu vajag fucking confidence. Tāpēc tā būs jāpūlo. Un reāli to jāpūlo, bro. Tu iesi pie tam? Ņem tādu, kad randos ar tādu līmenim, kā tu uzskat. Es varu iet pēc māmiņas. Bro, mēs to teicām confidence, bro. Jā, pareiz, confidence. Ej klāt tāds sveiks dāmas. Es tā kā nevarēju jūs nepamanīt šajā džimā. Es varu pajautāt, kāpēc tik skaistas dāmas? Tā kā... Tu neesi viens. Ir viens pašs. Ko jūs darat pēc tam, tur blā, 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 blā. Uzaicinu uz randiņu varbūt. Pajautā vakarā, vai es tagad... Mēs man reāli salādās ir, bet nu, jūs tikai vajag vēl salpoķi, jūs man iedāt zinu skārtu telefonu arī. Jā, mēs ja viena pasaka nesaka, es īstenībā runāju ar tavu draudzeni. Jā, čau, tas player, face player. Čau, tev sājies, tev sājies. Viņa gavas diga, bro. Es reāli neesmu pārliecināts. Es zinu, ka man vajadzētu pārliecināt, jūs tas ir kaut ko cits. Nē, īstenībā 90% neviens tikai nav īsti pārliecināts. Tas ir iestāsts galvā, ka tu esi un tu ej. Čau, es saku, tu teici, ka tev patīk tēlot, ka es uz skatuves. Es katru reizi sēju pie meitenes, es sajūtos tā kā es būtu tagad uz skatuves, man vajadzētu uzstāties. Sajūties, vat dabūt to sajūtu, noķer viņu. Un vienkārši pakiņ tēlo. Fake it till you make it, man. Tā mēs tev gatavojam šodien ļoti daudz. Es saprotu. Tev ir jādara kaut kas arī lietas. Frizūra. You look good, man. Mēs tev tīcam, bro. Man ir sajūta. Un ja ne, boys get your back always, man. Jaunieši te kaut ko tur izglīto viens otru, viņiem palīdzēt supportā. Double his attention. Čās, tas ir interesanti. Bet viņam, viņš pēc, nu, procentuāli cik jau liekas. Tām abām? Es domāju, es būtu viņš, kas iet pie tā solo. Man tā solo nav manā gaumēģī. Vajag iet pie sliktāks, lai viņš būstot savu confidence. Vecais, ej pie tās solis. Atsēties blakām, sāc moši kačāties, taisi pull-ups un kaut ko pajautā. Jā. Davai, paņem mācēs un mal. You can do it, bro. Tu beidzināts uz džim? Čau, tu beidzināts uz džim? Cik bieži nāc? Nu, vienreiz nedēļā? Vai, vairāk, jā? Ko tu parasti trenē? Kuras muskuļu grupas? Visu? Kāpēc visu? Labi ir, lai tev veicās treniņos. Kas notika? Es dabūju? What happened, bro? Nekas reāli. Tu sajūts, tu zini, tad, ka tev cilvēks reāli ignorē, tu to jūti, you know? I mean, fuck that bitch, then. Kā tu liekas, viņam sanāk šo netas meitenes? Nē, mēs viņš skarījās. Mēs jau trenējām, mēs viņam uztaisījām haircutu, tā kā visu. Patiet, viņam ir reāli seksīga mata tagad, viņš arī pampu metodi uztrenēja. Varētu būt, nu? Es domāju, sajies. Šodien pieģiet sajies. Actually? Jā. Kur ieteikums doties? Šodien tāds karnevāls mēs dzirdējām noteikās. Kur? Mākslas akadēmijā. Es domāju, tā ir labi. Uzvelc uz velku, es domāju, sajies. Tu tā kā ietarvi Danijai, viņš to pajautā. Okei, čo, tagad pasaka labāko pick-up line, ko teikt meitenei, un ja viņai nepatīk, tu taisnīt desmit atspiedienus. Aiziet, bro. Tangas saprot? Jā.
Viņi nav stūk, bro. Skaties acīs, kad runā ar meiteni. Connections, bro. Let me do my thing. Ok, you do your thing. Vīni? Tev vajag, es lai piecer. Vēl. Tikai jau kaut kā uzdievis. Čau mazā. Vai tu esi kā sal? Es vienkārši staro. Ok, man lūkībā, tagad vēl viņi ir. Šitas nebija labs. Bez tas pēdējais, bez tas pēdējais. Tā krīpī bišķiņ. Labi, varbūt varu iemācīt bez tam viņam kaut labāk pick-up line. Es nezinu. Diezgan bezcerīgi. Nē, nu viņš vismaz centās. Nē, try. Viņa jaunietis mācās vismaz. Tā kā ir puisis īstenībā? Jā. Ok, vecais, labi, tāpēc ar tevi nesanāc. Tāpēc es nesanāc. Bet vienalga, čau, nu, slikts bija galvenais. Galvenais jāmēr. Šodien tajā karnavālā būs labi. Galvenais apcējies un sajies. Veiksmīgi to workout. Saki, es neprotu īsti labi spēlēt kārtas, bet es jau esmu izraudzījies savu karalienu šim vakaram. Un viss, viņai uzreiz būs tāds, oh, mazais, jē. Un ja viņa saka, ne, es saku, fuck you, bitch, neprotu. Es domāju, sajies. Es arī domāju, ka sajies. Tīpaši viņa tā kā īsti. Es īstenāk spēlētu kārtas, bet no, es esmu izraudzījies savu karalienu šim vakaram. Tā ir diezgan solidāts. Kāda iespēja, ka nesējies? Tā neesmu mācījis spēlēt kārtas, bet vismaz es savu karalienu esmu atradis šiem vakaram. Es varbūt varu kādu dabūt numuriņu, kaut ko tādu. Cik tev gadu? Nu, tik cik vajag. 17. Es tam vienam nestāstīju. Nebūs. Labi, lai tev labs workout. Pateicu slikti, kas bija? Nekas nepateicu, bet es sapratu, ka nebūs. Nekas slikti nebija, man pateicu, ka nebija vecums. Čau, bet tu zini, ka tu pasaki pick-up line, tev jau uzreiz jābūt mērķim. Numuriņš, Instagrams, tu tā kā pūlo. Uzreiz pajautāt. Yeah? Viņa neiedeva? Nē. Labi, Maģī, tu jau esi uz pareizā ceļa. Labi, mēs esam sporta zālē ar visbārā. Bārā būs vieglāk. Es vienkārši aizsargājos, trenēju sitiem, vienkārši daudz man. I don't know nobody else is doing this. Kreš tu reizi viņu. Ok. Čau viņam roka, tā kā nekārt desmit centimetrus. Vienmēr tas ir kociņš, tev šis jāsavāda. Liet, tu jūmaši mokli. Ok. Tā ir ģīdā sanāks, jo sanāks. Ok, vasās klausies. Tu esi garāks, tu esi stiprāks. Neļauj viņam nākt tūmā, un tagad tu esi pirmos citiem, neapstājies sit, līdz viņš atrubās. Un tad viņi nogūt. Tā vai vesmu tur. Acis vienmēr vaļā, roks vienmēr vaļā. Godīgi cīļa. 1 raunds, 3 minūtes. Ai, sit! I go from 6 to 23 like I'm LeBron. Serving up a pack. Niggas pulling gimmicks cause they scared of rap. Funny how they shook. Pulling back the curtain by myself, take a look. I'm a bar spitter, I'm a hard hitter. Yeah, I'm light skinned, but I'm still a dark nigga. I'm a weak splitter, I'm a tall figure. Jūs rūktīgi, čau rūpaties! 2023. Gada cīņā par meitenes aizstāvības titulu un nevainības titulu uzvarējus ir Drauzībā! Rīmēdž! Kur tā vēja? Silnē. Ne, mēs tā kā taisam, mums tās projekts ir. Ja viņi negrib, tad nevajag. Labi, nē, sorry. Bet viņi pārdomāja, viņš jau bija piegājis, viņš tā kā pateica nesākumā. I mean, he did get a number, though. Stop it, fucking numu. Oh my god. Es domāju, tā ir klauta, bet nē, viņi negrib, lai filmē. Respekt, mate. Man liekas, jūs samaksājāt viņai. Atnāc atpakaļ, pajāt, iedēl tomēr numuri. Būs. Ok, kur tu viņu pievienoji telefonu numuru? Es pievienoju telefonu. Ko tu viņai pajautāji, ko jūs runājāt? Es runājām, tur viņi tur tika prasīja, vai jūs saka kāds Emīls vai kāds tāds. Es neatceros to vārdu, bet esot jūs izskatoties, ka no skolā ir gājuši kopā un tā. Tu stāc, nē, šitie kārši vīri.
Nu, es tev un vēl kur viņa pajautāja, ko jūs darīsiet vakarā vai es, ko? Es teicu, man to uzrakstīt vakarā, ko tā. Ko viņa? Jā. No way! My man, you do big no man. Way! Big, big no man, way, G! Ei, bet, čoli. Sipiet, my G. I mean, it's a numbers game, it's a numbers game, bro. Kur tas numbers game? Viņa atnāca, Viena lieta, kas man mazliet sāp, ir tas, ka viņš šovakar iespējams gulēs ar citu meiteni, ja viņa nebūs gatava palēt. Čau, bet viss, kas tev ir vajadzīgi dzīvē pāris sekundes, viņa fucking atraidīja, un pēc tam atnāca atpakaļ. Jā, tas ir crazy! No, my man, you top. Mēs mācām liftu čeki? Jā, jau bet. Man ir labas ziņas. Es dabūju meču. Ko? Jā. No way. Pirmais mečs. Skatāmies. Ūu, Eli. Parādi. Bildīt, bildīt uzspēj. Čau, viņa nav slikta. Viņa pats nav slikta. Tā bija to, kur mēs satikām. Ko? Jā. Ko? No way. No way. No way. Tā bija. Oh my god. Čau, tagad es nomēju, ka viņam ir viena vienīga deep connections. Čau, tev viņai jāraksta ir? Stabils, tev jāuzraksta viņai. Ko tu rakstīt? Kāds būs tos pick-up lines? Tev viņam jābūt labākam kā toreiz. Jo toreiz viņa tev atšuja. Nē, nu atreiz ceru, ka izbaudīšu to dienu, ka tev reāli patika. Es esmu iemīlējies, es esmu... Kameras dzīvē? Esmu spēcīgs, esmu dabūjis čiks. Atcerēsim. Čau, bet akšlīgi pulojuši. Turjātā lieta. Vēl nekas nav beidzies. Turjātā lieta, viss tikai sākās. Atcerēsimies to kadru, kā viņš iekāpa mašīnā. And this is him now, baby. Čau, tīsties rītīgi tāds priecīgs. Čilotājs. Es jau priecīgs esmu pa dzīvi, pa ko man bēdētos? Shit happens and you keep living. My mind's got a board. Šī nākošā video daļa. Diemžēl kaut kādā veidā netika nofilmēts. Viņi vienkārši tik izdzēsās. Bet Marks stāstīja, ka viņš jau ļoti sen bērnībā ir ticis sabižots un vienmēr ir jūties mazliet nostumts no visiem citiem. Bet viņš esot saprast, ka viņš ir savādāks nekā visi citi. Un viņa veids, kā izcelties, ir būt tam jautrītim, sagādāt citiem prieku un likt pasmaidīt. Un tas ir tas, ko viņš arī turpmāk vēlas darīt savā dzīvē un nest cilvēkiem prieku. Un tas mums lika mazliet saprast, ka viņš tiešām ir ļoti, ļoti sirsnīgs čeks. Un pēc šīs pavadītās dienas mums kopā ar viņu mēs sapratām, ka tā sīvieta, kur būs ar viņu kopā, būs tiešām ļoti, ļoti laimīga. Bet ar to arī vēl viss nebeidzas, jo Markam priekšā vēl ir viens pārbaudījums. So, mēs tagad esam ieradušies pie Dāvida. Un jā, tagad viņam būs melu detektora tests. Mums ir jautājums, vai viņš tiešām ir nevainīgs. Mēs sagatavojām pāris superīgas jautājumus, jo ir lietas, kuras ir jānoskaidro un lietas, kuras jāatrasē. Mēs viņu ievadīsim. Jūs redzēsiet, kur tu līdās. Es zinu, ka man nebūs nekāds lie detektora tests vai kaut kas tāds. Mīnācais ir tādas lietas, kas dzīvē ir jāpārāds. Bro, kas te notiek? Labi, ir viņi gatavs. Pāris jautājumus sagatavot, uz kuriem mums ir šodien jāatrod atbildes. Pirmais jautājums ir, vai tu tiešām esi nevainīgs? Es esmu nevainīgs. Saki pilnā teikumā. Jā, es esmu nevainīgs. Jā? Yeah? Ok. Vai tu kādreiz esi domājis par seksu ar vīrieti? Jā, es esmu domājis par seksu ar vīrieti. Taisnība. Cik reizes? Cik reizes dienā tu padomā par seksu ar vīrieti? Dienā točinu nē. Dienā točinu nē. Vēlreiz pasaka. Dienā... Jautājums jau nedaudz neprecīzs. Vai tu katru dienu padomā par seksu ar vīrieti? Nē, es katru dienu nedomāju par seksu ar vīrieti. Vai tu domā reizi nedēļā vismaz par seksu ar vīrieti? Es esmu domājis par seksu ar vīrieti vismaz vienreiz nedēļā. Taisnība? Ok. Vai tu jebkad esi raudājis meitenes dēļ? Jā, es esmu raudājis meitenes dēļ. Pastāst kaut kādu varbūt situāciju mazliet. Bija viena šī meitene, kur man ļoti patika. Nē, ja bija čalis, es ar viņu ļoti ilgi centos saiet kopā. Es gribēju ar viņu būt tiešām kopā, bet viņai bija čalis un es te tā raudāju. Tas bija
vai tu būtu gatavs trīsimam pirmajā reizē, kur būtu divi džeki un viena meitene? Jā, es būtu gatavs trīsimam. Tur ir atšķirībā no situācijas. Ok. Tā. Vai tu kādreiz dragotu meiteni? Nē. Nē. Tas nav godīgi. Melu. Meli? Meli. Tu neesi nekad domājis par... Atkārto pilnā teikumā. Nē, es nekad neesmu domājis par meitenes dragošanu. Meli. Tu spēlēt šo dinozauriņu. Labi, ejam tālāk. Vai tu būtu gatavs pirmajā reizē pārgulēt ar meiteni, kurai ir vairāk kā 30 gadi? Jā, yeah, fuck it, kāpēc gan ne? Okay. Vai tu esi pieskāries meitenes pusiem? Jā. Yeah. Kāda bija sajūta? Tu esi pieskāries meitenes pusiem? Jā. Yeah. Cik gados? Cik viņai bija gadi? Viņai arī bija sapratums. Viņa. Vai tu domā, ka tu šodien pazaudēs nevainību? Es ceru. Tu tam actually tici? Es ceru, ka es šodien zaudēšu nevainību. Un tev nav pēle? Nē. Kāpēc tam piemēram pasēdēt? Tā ir taisnība? Tā ir taisnība? Jā. Kas ir tālākais? Cik tālu tu tā kā seksuālajā ziņā vai vispār tajā procesā es ticis ar meiteni? Jebkār. Man ir atsūkāts. Pīm. Tā ir taisnība? Tā ir taisnība? Čau, tu esi tik tālā, es gaisu, ne, es zaudēju nevainību. I know. Kāpēc tu ar viņu nepārgulēji? Nebija īstā vieta, nebija īstais laiks. Es sapratu, ka es meklēju kaut ko varbūt labāku, varbūt nopietnāku. Tas ir. Tas lietojas narkotikas? Jā. Kādu veidu? Esmu pīpējis zaļo. Nevienreiz vien. Un tā ir vienīgā narkotika, tu esi tādus? Jā. Man patīk, ka tu nemalo. Kāpēc lai es malo? Vai tu nožēlo to, kas šodien ir noticis procesa gaitā un uzfilmēts? Es noteikti nenožēloju to, kas šodien ir noticis. Šī ir viena no manām labākajām dienām manā mūžā. Taisnība? Jā. Tev ir augsti? Jā. Pēc visu svarīgāko lietu noskaidrošanas mums palika tikai viena pēdējā lieta. Pārbaudīt Marka zināšanas praktiski. So mēs devāmies uz fucking klubu! Mēs mauksim iekšā šī. Devām, kāds ir tavs uzdevums? Mans uzdevums ir dabūt čiksus. Tavs uzdevums ir kļūt vīriet, vēl teicu. Dabūt čiksus. You ready? You confident enough, brother? Nu čau, Džek, kā jums vakar gāja? Nē, nu, man ejot mājās ir baigi nekas nesanāca. Sūdīgi. Kā jūs paši redzat, mazliet nesanāca līdz galam, tā kā bijām vēlējušies. Bet nevienmēr viss var sanākt dzīvē. Marks, galvenais Marks izbaudīja to visu un pašiem arī patika. Šeit ir ziņa no Marka, jūs vēlaties kaut ko tādu tamlīdzīgu redzēt arī nākotnē. Ja jūs gribat vēl vienu video ar mani, tad jums ir jāsavāc 1000 laika. Tas ir viens un ar vēl 3 nullītes. Bet iepriekšējā video mēs tātad izveidojām giveaway. Teicām, ka dosim krekliņu. Mēs izdomājām, ka mēs šo konkursu pavilksim vēl mazliet garumā. Tā kā, why not? Visticamāk nākošajā video izlozēsim. Un šis video mums reāli kopistis, man liekas, aizņēma kaut 30 stundas mūsu laika, lai to visu izveidot. Tā kā, mēs ļoti, ļoti novērtāti, ja jūs uzspiest to subscribe podziņu lejā, piesakot mums Instagramā. Tas neko nemaksā, tas ir pilnībā par brīvu. Vēlreiz milzīgs paldies par jūsu atbalstu, jo mums bija fucking gandrīz 100 komentāri iepriekšējiem video. Tiešām paldies. Pērkt jau no merch. Let's fucking go.